Re! Viss ēters ir te! Šo svētdienu pulksteni 21:05 minūtēs Latvijas televīzijas pirmais kanāls pirmizrādīs dokumentālo filmu par Ukrainas bērniem. Frontes bērni nolaupītie sapņi. Filmas autori ir mūsu kolēģi žurnāliste Ina Strazdiņa, operators Ingus Graudiņš, režisore Dats Koku. Un turpmākajās minūtēs mēs iepazīsim filmas stāstu plašāk sarunā ar filmas veidotājiem. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Jā, nu, protams, ka jāteic, ka jūs neskaitāmas reizes abi esat bijuši Ukrainā un, protams, redzējuši, kā tur ir, kas tur ir, un arī šī filmēšanas vienmēr noteikti ir emocionāli smagas. Ierasti arī jums, kas pašiem jums vispār šķiet visgrūtākais? Būt tur, atrodoties tur un darot savu darbu filmējot? No, šajā reizē man jāteic, pirmo reizi manā pieredzē man bija uzdevums filmēt bērnus, kara bērnus, un jāteic, ka es arī puisītim, kurš būs filmā, sacīju, zini, godīgi sakot, man ir vieglāk intervēt premjerministru nekā tevi, jo man ir milzīga cieņa pret bērniem vispār, bet pret bērniem kara apstākļos, man liekas, tas ir dubūt tāda uzmanība ir jābūt, jo viņi ir ārkārtīgi daudz ko pārdzīvojuši, un tajā pašā laikā viņi ļoti atvērti un brīvi stāstīt. Par to man tiešām bija pārsteigums, un arī bērni vispār nebaidījās no kameras. Viņi nāca, rādīja mantiņas pagrabā un stāstīja, bet tiešām, ja man jāsaka, kas bija tas lielākais izaicinājums, tas bija saņemties un tiešām nebaidīties ar viņiem runāt nu, šajā braucienā. Ingu, tev ir bērni, tu esi tēvs. Es iedomājos, ka cilvēkam, kurām ir savi bērni, veidot šādu stāstu varētu būt pat vēl smagāk. Patiesībā tā ir gan. Jo sevišķi, ja tev pašam ir bērni, tad redzot situāciju Ukrainā, emocionāli tas ir grūtāk. Nu, katrā ziņā es pārdzīvoju tieši bērnu stāsts. Es arī ne tikai filmējot, arī skatoties citus sižets vai raidījumus, kas saistās ar bērniem, iet bojā bērni, un iet bojā bērnu vecāki, viņi tomēr cieši no šī kara. Tā kā, iespējams, ka es nezinu, varbūt tāpēc, ka mani tie bērni to arī vairāk jūtu, bet cilvēki tāpat arī to pārdzīvo. Un mēs to filmu veidojam, jo tā meitenīte, viņas prasība bija šai meitenei, ko mēs redzam tagad, ko viņa grib saņemt, teiksim, Ziemassvētkos, ziltu zābakus. Tas bija tas, ko viņa vēlējās. Kā šajos apstākļos gan saglabāt cilvēcību un tomēr arī nepazaudēt to profesionalitāti, jo skaidrs, ka mēs visi pārdzīvojam, un tas tiešām ir emocionāli ārkārtīgi grūti. Tā pašā laikā jums ir jāveido materiāls, jums ir jāveido stāsts, ko jūs stāstat skatītājiem. Godīgi sakot, pirms brauciena es konsultējos arī ar psihologu, ar speciālistu, kā runāt ar bērniem kara apstākļos, jo tā ļoti specifiska vide, un tas ļoti palīdzēja. Arī saprast, kā mums ir jāuzvedās kā žurnālistiem, un mums ļoti daudz palīdzēja cilvēki uz vietas. Tur bija kapelāni, kuri arī pavadīja, parādīja, jo daļa no bērniem, kuri būs filmā, viņi dzīvo tiešām frontes ciematos un pilsētās, un tur tā paši iebraukt nevar, jā, tur ir jābūt ir pavadoniem. Un arī viņi palīdzēja, tā kā mēs tā kā neiegāzāmies tā viņu dzīvē, bet tā ar caur arī tādām vieglām sarunām un teiksim, tādu mazliet varbūt tādu rotaļīgumu, cik nu tas iespējams kara apstākļos. Vienkārši mēģinājām viņiem piekļūt tuvāk. Tajā pašā laikā bērni jau nav muļķi. Viņi saprot, ka mēs filmējam un ka tas ir darbs patiesībā. Ja, un tomēr skaidrs, ka mēs varam tikai aptuveni iedomāties. Nu, mēs varam aptuveni iedomāties, ko nozīmē būt tur frontē, ciest badu, slēpties, nemitīgi kaut kur bēguļot un neiznāk, piemēram, dienas gaismā. Tas tāds emocionāls brīdis, un teikt, piedzīvot šīs kara šausmas. Viens ir tas, ko Ingus jau minēja, nu, piemēram, viņi vēlējās šī meitenīte zābaciņas. Kas vēl šiem bērniem ir tie sapņi, kurus viņi grib, lai viņiem netiktu nolaupīti? Tie sapņi ļoti vienkārši, patiešām bija cita meitenīte, kas teica, nu atvediet mums lūdzu nākamreiz, kad brauksiet Bārbiju. Bija puisīts, kurš atsīja, ka viņš negrib vispār neko. Viņš grib tikai mieru. Un vispār šī vēlme kaut vistas beigtos bija daudz bērnu sacītajā. Patiešām viņi pat neprasa nekādas tādas fiziskas mantas, bet drīzāk tādu garīgu mieru. Un tas arī bija ļoti pārsteidzoši, ka
man viņi atklājās, ka tādi mazi pieaugušie, patiesībā tiem bērni ir kļuvuši šajā kara situācijā viedi, ja tā mēs varam sacīt. Skaidrs, ka viņiem nav izvēles iespēja, viņi ir tur, kur viņi ir. Un es domāju, tajā brīdī, kad bērns nonāk šādā situācijā, tas visiem ir ārkārtīgi traumatiski, bet varbūt, ka bērni pat kaut kā dzīvo to vienkāršāk nekā pieaugušie? Nu, tā saka, ka bērni it kā varbūt tādā savā, nu, teiksim, spējā adaptēties, var to pārdzīvot vienkāršāk. Un tajā pat laikā ir skaidrs, ka tas neizbēgami ir ietekmējis viņu nākotni, tas neizbēgami ir mainījis viņu dzīves un mainījis to, kādi viņi būs, kad viņi būs pieaugušie. Jā, to arī saka speciālisti, ka tiešām, kas pēc tam būs no šiem bērniem, tas ir tāds liels un sāpīgs jautājums, vai šī trauma nebūs uz visu mūžu sabojājis viņu dzīvi. Jā, veidojot šo dokumentālo stāstu un, protams, arī citas reportāžas, kas ir tas, ko jūs katrs redzat? Kas ir tās lietas, kas ukraiņiem pieaugušajiem arī bērniem liek cerēt, ka pienāks tā diena, kad karš izbeigsies. Tas optimisms, humors arī pašiem ukraiņiem. Nu, caur humoru viņi daudz, ko viņi redz. Un tas, ka tiklīdz tā fronte ir atkāpusies, tu jau redzi, ka tur notiek labošanas darbi. Labo elektrību, ceļus, infrastruktūru. Cilvēki atgriežas savās mājās, pat ja tur ir trāpījis, viņš tāpat kaut ko tajā dārziņā tur, nu tagad nē, bet teiksim, rudenī mēs Anmoliņu braucām, tur cilvēki jau pļauj zāli. Ja? Fronte vēl jau ir, nu, nav nemaz tik tālu, ja? Bet viņš jau ir atgriezies. Tā kā, nu, tāds, nu, var redzēt, ka Ukraiņi tomēr, nu, tā tic tam. Jo viņš, ot, pie Limanas, kur mēs braucām, jā, Limanā, jau laboja elektrību jau. Cik tad tu nesen tikai atbrīvoja viņu? Tas ir fenomenāli, bet tiešām, kad bez maz vai turpat blakus vēl šāvi, bet jau sāk celt un labot ar tādu spītu, bet tādu ļoti arī, kā Ingas teica, veselīgu humoru. Arī cik nu tas iespējams kara zonā, bet Ukraiņi tādi ir, viņi ir ļoti, ļoti stipri. Jo svarīgākais, protams, ir nepadoties un nepadoties garā un nepadoties dvēselē. Noteikti arī šie mazie bērni nepadodas kopā ar saviem vecākiem, ar pieaugušajiem, kas ir kopā ar viņiem. Un svētdienas vakarā, 9:05 minūtēs, jūsu filmu Latvijas televīzijas pirmajā kanālā. Paldies, ka atnācāt šorīt. Paldies par darbu un paldies par sarunu šorīt. Ines Strazdiņa un Ingus Graudiņš, mūsu kolēģi šorīt pievienojās